Šodien redzījumā ar putniem uzzināsim, kur dzīvo un kā bērnus dala cekuldūkuru ģimene. Kādus pētījumus par kraukļiem ir veikuši ornitologi un kā iespējams uzbūvēt vēja turbīnu parkus, lai tie tiešām būtu vidē draudzīgi. Projektu piedāvā Latvijas ornitoloģijas biedrība, atbalsta Latvijas vides aizsardzības fonds un Motocilla. Es saku, ka cekuldūkuri ir ūdensputni, kur ir diezgan plaši sastopāmi, un Latvija ir 5 sugas, un vislielākā ir cekuldūkuris, kuram ir ļoti skaists cekuls. Un šie putni pie mums atlido pavasari, parasti tas ir marta pēdējā nedēļa, atlido pa Pārīšiem, un uzreiz lido uz savam ligzdošanas vietām, ezeros, dīķos, upēs. Kad viņi atlido, tad viņi veido pārīšus vai atlido jau pa pārīšiem un var redzēt tādas riestas spēles, ļoti skaistas. Un daudzi cilvēki, verojot no malas, pat nezin, kas tie tādi par putniem ir bijuši gadiem, kas sauc par pīlēm. Viens puika nosauc par cekulaino dzervi. Nu, acim redzot, tas cekuls atgadināja to, ko viņš redzēja zoodārza. Un cekuldūkuri ir tipiski ūdensputni. Piemēram, dzīves laikā viņi kāpi ārā no ūdens tikai, lai uzkaptu uz ligzdas faktiski, jo viņu ķermenis veidots tā, ka kājas atradas ļoti tālu aizmugure, un viņi ļoti labi pelt, bet ļoti slikti staiga. Un ja viņi atrodas sauzemē, tad viņi vienkārši stumjās ar kājiem uz priekšu un pēc laika nogurst un vairs neko nevar izdarīt. Tāpēc atrašanas uz sauzemes viņam ļoti nepatīk. Bet ņemot vērā to, ka viņiem ļoti labi nirēji un palīdz viņam arī ķermiņa uzbūvē, arī tas, ka viņu kauli ir smagāki, tur mazāk gaisa nekā citiem ūdensputniem. Līdz ar to viņi viegli nirst un zem ūdens pavāda aptuveni 1 minūti, ķer zīvis, parasti 1-2 metru dziļumā. Un arī mazuļi, kad viņam piedzimst, tad arī uzreiz viņi nirst un pavāda faktiski lielāku daļu no savas dzīves uz ūdens. Un šiem putniem arī diezgan interesants ligzdas. Jo viņi, kad atlido, viņi gaida to laiku, kad parādīsies tas augais virs ūdens. Nevis tas, kas niedrājas pie malas, kur, piemēram, pīles vai gulbi būva ligzdas vai uz sālam, bet viņi gaida to laiku, kad parādīsies augais virs ūdens, un tad tikai uzbūvē tādu ligzdu, kas izskatās vairāk pēc tādas čupiņas no vecām lapām, bet tā ir ļoti tāda tipiska dukuru ligzda, un tad, kad izauga augais, tad viņu tā kā bišķiņ noslēp. Bet sākumā viņu var redzēt ļoti viegli, vienkārši virs ūdens ir kaut kāda čupa, uz kuras sēž tas dukuris. Pēri viņa aptuveni 1 mēnesi, un sakot no pirmas solas, tāpēc mazuļi dzimst ar dažu dienu starpību, un pērē gan teviņš, gan matītē, bet kad piedzimst mazuļi, teviņš pārņem mazuļu drošības jautājumus, baro viņus, bet matītē turpinā pērēt, un kad visi mazuļi izšķirušies, tad abi vecāki jau sadalā tos mazuļus. Piemēram, ir 3-4 mazuļi, tad daži dzīvo ar teviņu, daži ar matīti, reizi viņi apvienojas, bet nu šefība viņam tāda ir. Mazuļiem ir vajadzīgs laiks aptuveni 3 mēnešus, kam ir viņi iegūst lidotspēju. Tas ir parasti septembris, atsīšķas vietas arī oktobrīs. Jo, piemēram, Rīgā ir zināms, ka daudzies vietas dukuri jau deja olas aprīļa beigas maija sākumā. Tas ir aptuveni 1 mēnesis pēc atlidošanas. Bet citas vietas, piemēram, Daugava pie Ķengaraga, tas augais parādās tikai maija beigas, un tāpēc viņam nobīda aptuveni uz mēnesi. Un ja citur mazuļi jau lido spējīgi septembrī, tad Ķengaraga tas ir tikai oktobris vai oktobra otra puse. Un tad no savam ligzdošanas vietam viņi aizlido uz jūru, un pēc tam pakapeniski arī lido
garos gabalos. Pie mums ziemo tikai Baltijas jūras piekrastu uz dienvidiem no Liepājas, bet lielākoties mūsu putni aizlido uz Rietumu Eiropu, uz Vidus jūru, un lido ne tikai pa dienu, arī pa nakti, un īpaši, piemēram, pavasaros ir tā, ka tu viņus neredz pa dienu, bet pēkšņi viņi jau kaut kur pel. Tad viņi vienkārši atlidojuši pa nakti, un no rīta cilvēki viņus ierauk. Un vēl viens jautājums, ka cilvēki nu, neapzinoties var nodarīt viņam pāri, jo, piemēram, ligzdošanas laika, tas ligzdas ir diezgan trauslas tāda ziņa, ka, ja ir lieli viļņi, piemēram, ja cilvēks nobrauc ar motorlaivu un veidojot viļņus, tad reizēm tas ligzdas vienkārši noskalo no augāja un tas olas nogrimst. Tāpēc daudzos gadījumus pie mums pavasaros ir, piemēram, 10 pāri kāda ezera, bet reāli izved mazuļus tikai 2-3 pāri, tad neliels skaits salīdzinoši. Un, kad mazuļi piedzimst, tad viņam ir ļoti tāda raksturīga, tikai dažām ūdensputnu sugām, piemēram, gulbjiem, gargalēm, arī dukuriem, uzvedība, kad mazuļi uzkāpja uz pieaugušā putna muguros un peld. Kopā ar viņu, un ja ir briesmas, tad viņi vienkārši ienirst kopā ar pieaugušajiem. Latvijā ir arī sastopamas citas dukuru sugas, kas ir nu, daudz rētākas nekā cekuldukuris, jo cekuldukuris ir visur, gan Kurzeme, gan Vidzeme, gan Latgale. Ir pelekvaigu dukuris, kas vairāk sastopams Kurzeme, mazāk Latgale un Vidzeme. Ir arī mazais dukurīts, kas sastopams visur, bet viņš tik mazs un baidās no cilvēkam, tikko viņš ierauk kādu cilvēku, viņš uzreiz slēpjas augāja. Tāda uzvedība un viņu ļoti grūti atrast, un tikai ja no attāluma verojot, viņu var pamanīt, kad viņš iznirst, tikko viņš redz cilvēku, viņš uzreiz pazūd. Tad viņš arī ir nu, diezgan plaši sastopams, bet grūti viņu ieraudzīt, un divas citas sugas, melkākla un ragainais dukuris, tie sastopami diezgan reti, jo pie mums ir abu sugu ligzdošanas areālu robeža. Tad viens ir vairāk uz ziemeļiem, tad ragainais dukuris, piemēram, aizbraucot tādu Somiju, tur būs daudz. Attiecīgi, melkākla dukuris būs vairāk Krievija, un tāpēc pie mums ir tikai dažas vietas, kur viņus var ieraudzīt. Ir vēl kāds interesants putns, kuru pazīstam ļoti labi un varam satikt visā Latvijas teritorijā. Tomēr vēl mēs daudz zinām par viņa leģendām un teikām apvīto dzīvi. Kraukļi ir vilku putni, viņus sauc par vilku putniem, jo viņi uz kraukļu, nu, tas ir pierādīts zinātnis, ka uz kraukļu tiem ķērcieniem nāk vilki un otrādi. Tur, kur, kā saka, vilki gaudo, tad, kad ir kaut kas nomedīts, tad uzreiz uz to reaģē kraukļi. Viņam nekādu dižo mežu nevajag, viņam vajag koku, kur uztaisīt ligzdu, un tas parasti tāds ļoti augsts koks. Ja ir, ja nav tūmā augsta koku, bet vieta ir laba, tad viņi var taisīt arī zemā kokā, bet Latvijā parasti ir tāda augstas priedes pārsvarā un vai arī, nu, ir arī, teiksim, ozolos un citur, bet pārsvarā viņi tomēr izvēlās tādu augstu priedi, no kuras paverās panorāmu uz visām pusēm. Un tad pašā galā gandrīz tanī pie galotnes, tur tajā tievajā vietā viņiem ir, nu, ligzda, kas ir no zariem pamatā un izklājums iekšā ir ar dzīvnieku villu. Tā kā tā ligzda ir svaigi taisīta, viņai ir tāds cilindrs ar noapaļotu to apakšu no voilaka, var teikt. Un tur iekšā tiek ielikts tās olas, jo kraukļi sāk ļoti agri dēt. Un tur iekšā tiek iedētas olas, un tas putns uzsēžās virsū tā kā tāds vāciņš. Un tāpēc tās, tie kraukļi var, teiksim, sākt dēt tad, kad vēl apkārt ir sniegs martā un vēl naktī vēl ir, teiksim, 20 grādi sals vēl var būt un tanī voilakā ir viss tur, kā saka, čikiniekā. Līdz dzimuma gatavības sasniegšanai tas ir apmēram līdz 4-6 gadu vecumam tie jaunie kraukļi dzīvo tādos tīņu baros.
Un, nu, faktiski viņi, tātad tie vecāki viņus izaudzina kaut kur no jūnijas, jūlijas, augusts, diva pus, trīs mēneši. Viņi dzīvo pie vecākiem, vecāku teritorijā, un pēc tam viņiem apnīk, un tiem vecākiem viņi, tie bērni ir apnikuši, un viņi, kā saka, aizlido prom. Un tad viņi apvienojas, viņi dzīvo tādos tīņu baros, bet tajos baros nav tikai šī gada jaunie putni, bet ir arī, teiksim, putni no iepriekšējiem gadiem, kas vēl nav to dzimumu gatavību sasnieguši, bet tur jau ir tādi, kas tūtām. Un caur to tiem vecākajiem ir liela pieredze. Un viņi, būtībā, tas ir tāds mehanisms, tā kā skola, kur tie jaunie kraukļi turoties kopā ar tiem vecākajiem, viņi apgūst apkārtni un piemēram, tas līterē gredzenotie kraukļi tika atrasti sākot no Belovežas Baltkrievijā līdz Upsalai Zviedrijā un aiz Ladogas ezera tur uz augšu uz Somijas pusi pie Helsinkiem netālu. Un, vārds sakot, tas reģions, kādā viņi kustās, ir pietiekoši liels. Un tad, kad viņi sasniedz to dzimumu gatavību un kad viņi tiek pie sava īpašuma, jo Latvija jau viss praktiski ir starp kraukļu pāriem sadalīta. Un visvieglāk tikt pie jauna īpašuma ir tad, ja tu iepreciesi. Respektīvi, ir atraitne vai atraitnis, un tā rezerve ir. Un tad no tiem tīņu bariem tur, kā saka, kāds pretendents tiek iepriecēties tajā, un tā viņš tiek pie tās zemes, un, jo tā jau parasti ir, ka viens no pāri vai nenomirst ātrāk nekā otrs. Un tad, kad viņi tiek pie tās zemes, tad viņi tur dzīvo, domājams, ka līdz pat mūža galam, to mēs īsti nezinām, jo tas vēl nav tik smalki noskaidrots, bet tad viņi no tās savas teritorijas, kas ir samērā neliela, teiksim, jo starp kraukļu ligzdām ir apmēram kaut kādu 5 km attālums savā, viena ligzda no otras. Tas gan no barības ir atkarīgs un tā, cik blīvi, bet tad viņi tanī savā teritorijā dzīvo visu laiku. Par kraukļiem klīstnostās tika iedzīvojot ļoti ilgi, līdz pat 100 gadiem. Tas ir zināms apmēram ap 40 gadiem. Tas ir zināms pēc tiem Anglijas Towerā esošajiem kraukļiem, jo tur pa viņiem visu smalku pieraksta. Ja mēs skatītos pēc gredzenotajiem putniem, tad vēl pavisam nesen tie bija kaut kādi 15 gadi tikai. Un tas ir tāpēc, ka tie kraukļi vienkārši ļoti maz gredzenoti. Jo, piemēram, meža pīlei vai tur prīkšķei bija ap 30 gadiem kaut kur tie rekordi, tie ilgdzīvotāji. Bet tie kraukļi ir tik maz gredzenoti, ka viņiem tas vienkārši neparādās. Bet tie varētu būt dabā, protams, ka parasti jau tas mūžs nav tik garš kā tur Anglijā vai ne, ideālos apstākļos. Bet tie 30 un vairāk noteikti varētu būt, bet katrā ziņā ne 100. Londonas sirdī jau vairākus gadsimtus dzīvo kraukļi, kurus aprūpē un pieskata Towera personāls. Laikam, kad Cromwells nāca uz to pili, tad kraukļi pamodināja sardzi. Un kopš tā laika tie kaut kādi, ja es pareizi atceros, 1600 gadi. Kopš tā laika tie angļu monarhi ir apņēmušies, ka viņiem vienmēr būs Towerā kraukļi. Un tā viņiem tur ir speciālais kraukļu vīrs. Ir speciāls cilvēks, kas par viņiem rūpējās un kas visu to tur saimniecību uztur. Un viņi tur lidinās apkārt pa to pili. Tas ticējums ir tāds, ka tā kā tāds solījums vai kā ir dots. Ja nebūs Towerā vairāk kraukļu, tad monarhija sabruks. Un tāpēc viņi pie tiem kraukļiem turās un viņiem tur ir speciāli kapi, kur tie visi mirušie
viņiem katram savs vārds un tur, nu, tur tāda riktīga ņemšanās. Mūsdienās arvien aktuālāk kļūst alternatīvās enerģijas iegūšana. Un arī Latvijā jau vairākus gadus aktīvi strādā pie dažādiem projektiem, taiskaitā pie vēja parkiem. Šādos projektos piedalās arī ornitologi, izvērtējot šo projektu ietekmi uz putniem. Kā izrādās, liela problēma ir putnu sadursmes ar vēja stacijām. Visbiežāk šīs sadursmes notiek tanī brīdī, ka putnu migrācija laikā nāk lejā vai ceļās augšā, jo tomēr lielākā daļa to putnu, migrējošo putnu, ja, pārlido tādā augstumā, kas nu, vairumam staciju ir nu, virs tā rotora augšējā punkta. Ja. Tātad lielākā daļa putnu, ja viņi iet tranzīt lidojumā, viņi netiek apdraudēti. Viena daļa tās plūsmas ir, jo tāpēc, ka tagad ir vēja stacijas, kuras ir jau pat ar maksimālu augstumu, pat pie uz sauzemes uzstādām, pat pie 200 un pat bišķīt vairāk metriem. Ja? Un tas jau tā kā iebrauc iekšā tani migrējošo putnu plūsmas tani apakšējā daļā. Ja? Tad viņas var tikt jau aizskarts. Un tā kā viņi lido pārsvarā naktī, ja? Tad, nu, protams, tā redzamība tur kāda ir, tāda ir. Ja? Nu, un tagad, ja mēs iedomājamies to situāciju, nu, putni viņi laik pa laikam nāk lejā, īpaši viņus, piemēram, pārsteidz migla, ja teiksim, no rīta viņi nāk lejā, un tagad ir tā migla, ja, un tur ir vēja parks. Un tagad ir situācija, ka tie putni visi nāk lejā, un vēja to staciju viņi ierauga pēdējā brīdī. Ja, nu, tas nozīmē, ka mums faktiski, teiksim, izvērtēja tādas vēja parkos, būtu jāskatās gan šīs migrējošo putnu kustība, ja, gan arī šie ligzdojošie putni. Ja. Nu, un faktiski Latvijā arī ir situācija, pie kura mēs varētu atrast tādus optimālus parkus putniem. Kur nu, teiksim, tie riski, teiksim, ir vairāk vai mazāk nelieli. Ja? Kāds ir ornitologu vērtējums par iespējami putniem draudzīgākajiem alternatīvās enerģijas ražošanas veidiem? Ja mēs saliekam tās dažādās enerģētikas nozars, ja, tad, nu, kas mūs cits Latvijā atliek? Ja? Saules enerģija. Nu, nav mums, ja, nekādus paisuma viļņu enerģijas mēs īsti arī nevaram iegūt, ja. Hidroenerģētika, ja, nu, es esmu kategoriski pret, zinot, ko mazās Hesas ir, teiksim, Latvijas upēm nodarījušas, ja, un faktiski Latvijas apstākļos uzbūvēt Hesu, kura darbojās upē draudzīgi, ja, var tikai tad, ja tie ieņēmumi no tās enerģijas ir nekādi, ja, nu, proti strādāt bez maz vai pašizmaksas režīmā, ja, pretējā gadījumā tā upē ir jāpārvērt veido daudz kilometru garumā, ja, un nu, tas arī putniem ir posts tiem pašiem melniem stārķiem. Ja. Faktiski, kas vēl paliek? Vēl paliek pāri biomasa, vēl faktiski paliek pāri kaut kādas, teiksim, biogāze, ja, biomasa, ja, nu, kas tas ir? Tās ir enerģētiskās kokas plantācijas. No putnu viedokļa tās ir pa lielam tukšas teritorijas. Nu, tur īsti nekā nav. Britiem ir bijis pat mani viens pētījums, kur viņi ir skatījušies, kādi putni dzīvo enerģētisko kārklu plantācijās. Ja, nu, protams, tur nekas nav, ja, nu, pa lielam. Ja, nu, kurā gadījumā stārģis jau tur droši nebūs. Ja. Un savukārt atkal viss tas, ko izmanto uz laukiem, ja, nu, šie milzīgie rapšu lauki vai milzīgie kukurūzas lauki, es nezinu, vai tas ir labāks. Ja. Jo, ja mēs pareiķinām to saražotās enerģijas apjomu, ja, tad, protams, viens vēja parks uzstādīts pareizā vietā, ja, saražos daudz vairāk nekā milzīgi lauki, ja, vai, teiksim, milzīgas enerģētiskās kokas plantācijas, ja, kurās nekā nav, faktiski. Ja. Tad varbūt mums drīzāk jāsāk domāt, ka vajadzētu ierobežot, piemēram, stikla augstceltņu būvniecību. Jo faktiski stikla augstceltne, viena stikla augstceltne, kas atrodas blakus vai tū migrācijas trasē. Un pa lielam mēs varam pieņemt, ka Latvija ir vispār viena liela trase. Ja? Protams, ir vietas, kur viņas ir daudz, teiksim, tās trases daudz koncentrētākas. Ja? Bet uzbūvējot, teiksim, vienu stikla lielu augstceltni Daugavas leitece, teiksim, tanī pašā kaut vai Rīgā, ja?
Es domāju, tur tie līķi būs daudz vairāk, viņi būs labgaismoti, ja? Tur to līķi būs daudz vairāk nekā vienam vēja parkam. Ja? Un tad rodas jautājums, ja vēja parkam ir kaut kāds, teiksim, lietderīgs devums, ja? Savukārt kāds devums ir stikla augstceltnē, izņemot arhitektu patmīlības apmierināšanu. Ja? Kāpēc viņi skrien tādī šķēršļos iekšā? Precīzāk sakot, lido iekšā šķēršļos. Ja? Un tur ir pētījumi bijuši virkne. Ja? Tas, kas ir kopā, nu, teiksim, no šiem pētījumiem, ko var izkristalizēt, ja? ir divas būtiskas lietas. Ja? Viena ir tās ir putnu redzes īpatnības. Tātad putni, ņemot vērā viņa, teiksim, acu novietojumu, visasāk redz telpu apus galvai. Un tā frontālā redze, ja, viņiem ir diezgan švaka, ja, tad priekšā viņi redz apmēram tāpat, kā mēs redzam uz sāniem. Nu, mēs redzam, ka tev uz sāniem ir koks, ja, kaut ko mēs tur tā apjaušam, bet cik tālu kāds mēs to nespējam novērtēt. Ja. Mums jāpagriež galva, un tam mēs varam. Ja. Putniem nu, tas pats ir šajā gadījumā lidojot uz priekšu. Ja. Veids, kā viņi izvairās no šķēršļiem, ja, ir viens. Viņi pieņem, ka priekšā šķēršļu nav. Un tas ir tā otrā koncepcija, tas ir uzpers lietas, ja. Un viņi tā tad lido, pieņemot, ka te ir brīva telpa, ja, kurā man nekas netraucēs, ja, piemēram, liels lauks, ja. Un pēkšņi bāc tur priekšā vēja stacija, ja, teiksim, ja, un es esmu iekšā, ja, un tur izvairīties pēdējā brīdī putns lido tādā ātrumā, ka viņš nevar pēkšņi nogriezt, īpaši vēl tie, kuri diezgan neveikli lidotāji, ja. Vienīgais, kas uz ko mēs varam cerēt, ja, ka tie putni mācās. Tas arī ir būtiski, jo viņi nodod tos tās zināšanas arī tiem jaunajiem putniem, ja, jo ja mēs pastamies tās pašas zinātniskās publikācijas, ja, tad senākās, tā kad Eiropā vēja parku vēl bija maz, ja, un viņi bija, teiksim, reti, ja, tā izmētāti vairāk vai mazāk, ja, putni pie tām stacijām vēl nebija īsti pieraduši, ja, tad šī izvairīšanās uzvedība, ja, tad izvairīšanās uzvedība, tas ir tas, ka putns ierauga šķēsli, reaģē, teiksim, un attiecīgi vēlido sānis vai vispār lido atpakaļ, ja, viņa bija vērojama, daudz lielāka attālumā nekā šobrīd. Tas arī tas pats parādās jūras vēja parkos. Ja? Tātad ir pienācis viens brīdis, ka putni faktiski vairs, viņi, protams, izvairās, jā, viņi baidās no tiem vēja parkiem, bet viņi jau viņiem lido tuvāk, viņi ar viņiem pieraduši. Tātad viņi, acīm redzot, ar viņiem jau sāk reiķināties kā ar de facto kā ar šķērsli. Ja? Tas šoreiz par putniem viss, bet jau pēc nedēļas stāstīsim par dobumos ligzdojošajiem un ļoti interesantajiem Latvijas putniem. Mācīsimies pareizi izgatavot putnu mājas un uzzināsim par jaunākajiem ornitologu pētījumiem. Projektu piedāvā Latvijas ornitoloģijas biedrība, atbalsta Latvijas vides aizsardzības fonds un Motocilla.